Vai Latvijas pašvaldībās daudzos iedzīvotājiem būtiskos jautājumos paredz viņu līdzdalību? Un kādi riski ilgtermiņā pastāv gadījumā, ja iedzīvotājus neiesaista lēmumu pieņemšanā? Par to šodien ir gaidāms Valsts kontroles revīzijas ziņojums. Tādēļ uz interviju mums pievienojas Valsts kontrolieris Rolands Irklis. Labrīt! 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 Pašvaldības strateģisks redzējums. Tur noteikti viens no raksturojušiem elementiem ir iedzīvotāju iesaista lēmumu pieņemšanā. Kas secināts šajā revīzijā vai iedzīvotāju līdzdalība tiek izmantota kvalitatīvu lēmumu pieņemšanā? Tā situācija, diemžēl, ir tāda, ka iedzīvotāju līdzdalība tiek izmantota ļoti ierobežotā apmērā. Un, faktiski, tas galvenais moments, kurā tas tiek izmantots, ir attīstības un teritorijas plānošanas dokumentu izstrāde, zinām, mērā vajadzību un problēmu apzināšana. Bet tas, kur iedzīvotāji netiek iesaistīti, ir jau tālākajos posmos, piemēram, risinājuma meklēšana, konkrēta projekta izstrādes posmos, konkrēta stratēģija izstrādes posmos. Un pavisam bēdīgi ir tajās situācijās, kur ir jāpieņem konkrēti lēmumi par sagatavotiem risinājumiem un jānovērtē šo lēmumu ietekmi. Tāpat arī mēs konstatējām, ka faktiski ir ļoti bēdīga situācija ar komunikāciju, kādā veidā ar iedzīvotājiem tiek komunicēts par iesaisti. Proti, visbiežāk tas tiek darīts tikai formāli, pašvaldību mājaslapās, un tajos gadījumos arī, ka tiek izmantoti kā citi rīki, piemēram, sociālie tīkli, arī tad vai nu tiek izmantot ļoti sarežģīta valoda, kas iedzīvotājs īpaši neuzrunā šajos sociālajos tīklos, vai arī tieši pretēji tiek izmantotas kāds ļoti vispārīgas frāzes, kas arī nu, neliecina skaidru par šo mērķi un neuzrunā iedzīvotājs tādā veidā, lai viņi patiešām gribētu iesaistīties. Un visbeidzot arī, kas mazina iedzīvotāju vēlmi iesaistīties, ir tas, ka faktiski pēc šīs iesaistas netiek nodrošināt tādu kvalitīvu atrodiskās saiti, proti, kas tad ir ņemts vērā, kāda bija ietekme šai iedzīvotāju iesaistēji un vispār bija vērts to darīt. Un līdz ar to, ja šī atrodiskās saiti netiek nodrošināt, tad arī iedzīvotājiem tas mazina motivāciju nākamajā reizē vēlreiz iesaistīties, ja viņi neredz jēgu šim pasākumam. Vai formālā attieksme, ļoti sarežģītā valoda, ko jūs minējāt, nu, sarežģīti arī šie te komunikācijas kanāli un diezgan nabadzīgi komunikācijas kanāli, vai tas varētu mudināt domāt par to, ka pašvaldības jau nemaz negrib, lai iedzīvotāji tāpat tiešām iesaistītos lēmumu pieņemšanā? Tā varētu būt dažos gadījumos, jo mēs esam redzējuši revīzijā situācijas, kur ļoti līdzīgos gadījumos vienā gadījumā tiek komunicēts aktīvāk, un iespējams, ja bijusi apzināta vēlme konkrētā gadījumā, to var iedzīvotājs iesaistīt. Un tad raksturīgi ļoti līdzīgā gadījumā par līdzīgu tēmu pēkšņi iedzīvotāji vairs netiek tik aktīvi iesaistīt, un notiek šī ļoti formālā komunikācija. Un tas kaut kādā veidā mudina domāt, ka vienā gadījumā tā vēlme patiesi ir bijusi, bet otrā gadījumā apzināta šī iespēja nav izmantota. Tā kā tā vēlme būtu noteikti, kad, un tā vajadzība būtu, ka pašvaldības tomēr piekop piemērīgu praksi un visos gadījumos cenšas pēc iespējas maksimāli iesaistīt iedzīvotājs. Arī tad, ja šis jautājums varbūt pašvaldībai nav sērtākais, vai pašvaldībai jau ir kaut kāda skaidra vīzija, kā viņi vēlās šo jautājumu risināt. Jā, interesanti, vai šie pāris gadījumi, ko jūs minējāt ar dažādo attieksmi un reakciju, varēja būt saistīti ar uzņēmē darbību, jo tas, ko mēs esam redzējuši gadu gaitā, ka tiešām ļoti daudz biznesa un investīciju projekti tā arī nav tikuši īstenot, jo nu, pašvaldības iedzīvotāji ir sacēlušies pret to, ir skaļi iebilduši, nu, un projekts tiek burtiski aizslaucīts. Un te ir runa par ietekmi, vai vienmēr arī tiek rēķināts, kāda tad būs ietekme, ja kaut ko īstenos vai neīstenos? Mēs ietekmi vairāk skatījām no tā, kādā veidā tas ietekmē šo lēmumu kvalitāti. Un tas jautājums, ka mēs pievēršamies uzmanīgāk, bija, kādā veidā tiek veidot infrastruktūra cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, tādiem cilvēkiem ar kustību, redzes, dzirdes un garīgi rakstura traucējumiem. Un tas, ko mēs redzējām revīzijā, ka pēdējos gados ir investēti aptuveni 30 miljoni eiro šādas infrastruktūras izveidē. Un, diemžēl, lielākajā daļā gadījuma šī infrastruktūra nav pietiekami atbalstoša šādiem iedzīvotājiem, arī pilnībā vispār šī iedzīvotāja šo infrastruktūru nevar izmantot. Un tas ir saistīts ar to, ka šī infrastruktūra nav izbūvēta kvalitīvi, piemēram, kur ir uzbrauktuves, tās ir pārāk stāvs un slīpes, un attiecīgi iedzīvotāji nav iespējams tur uzbraukt. Tāpat arī visādi citi vidas risinājumi, kas ir pielāgoti iedzīvotāji, faktiski viņu interesēm nekalpo. Un šī būtu tāda klasiska iespēja, kur varētu iesaistīt iedzīvotājus tieši ar šiem kustību traucējumiem, lai tā kā praksē izstrādā šos projektus,
praksē viņas testēt, pārbaudīt un attiecīgi tādā veidā pielāgot šo infrastruktūru. Bet, ja iedzīvotāji netiek iesaistīti šajā posmā, tad attiecīgi arī mēs nonākam pie rezultātu, ka tas izbūvētājs, izveidotājs objekts iedzīvotāji interesēm nekalpo. Ja, nu, dažādās, piemēram, priekšvēlēšana diskusijās, arī citās diskusijās, bieži vien no ierēģiem arī politikas vedotājiem mēs varam dzirdēt, ka jaunieši ir mūsu nākotnē, kā ir no pašvaldību puses ar jauniešu iesaisti. Nu, arī šajos lēmumos, jo skaidrs, ka ja šādas frāzes izskan, tad jaunieši jau var ietekmēt tos procesus un ietekmēs visticamāk. Vai pašvaldības labprāt iesaist arī jauniešu? Ar jauniešu iesaist arī tam mēs īpaši uzmanību tieši pievērstām notiek mūsu revīzijā, un tā jauniešu iesaist arī vēlākā tiesa notiek formāli. Izvīt, kā izveidot jauniešu domes, bet viņas pārsvarā tiek iesaistīti nevis lēmumu pieņemšanā, bet, piemēram, pasākumu organizēšanā. Un tāpat arī mēs tieši pastiprināt vērtējām šo te komunikāciju ar jauniešiem, jo jaunieši arī, labprāt, izmanto sociālos tīklus. Tāpat arī jaunieši būtu iespējas uzrunāt skolās, tur, kur viņi biežāk atrodas un pulcējas. Un praktiski tas secinājums ir, ka jaunieši kopumā tiek iesaistīti tiešām tikai formāli vai arī šādi pasākumu organizēšanā, bet nevis lēmumu pieņemšanā un tādā reālā līdzdalībā, lai uzlabotu gan jauniešu dzīves apstākļus, sardzības apstākļus pašvaldībā, gan arī kopumā saistībā ar pašvaldības attīstības plāniem. Jo nu, jaunieši šodien ir jaunieši, bet tā ir mūsu nākotnes paaudze, kurai tad ar šiem pieņemtajiem lēmumiem tālāk būs pašvaldībās un kopumā valstī jāsadzīvo. Daudz dažādas problēmas iezīmējāt. Noteikti ir ļoti būtiski, lai arī paši iedzīvotāji būtu gal galā uzstaigāki un prasīgāki, jo tas jau ir viņu nodokļi nauda un viņu tiesības. Bet sakiet, lūdzu, vai ir arī kad labie piemēri, ko jūs varētu minēt? Vairākās pašvaldībās ir labie piemēri, tas konkrētis tagad uzreiz nenosaukšu, kur tā iesaist notiek aktīvās, bet kopumā tie ieteikumi mums ir pilnīgi visās pašvaldībās, kurās mēs veicām revīzijas, un kopumā tās bija 11 pašvaldības, gan Adaži, Cēsis, Jūrmala, Rēzekne, Dobela, Gulbene, Kuldīga, Limbaža, Madona un Rēzekne, kad principā tās problēmas bija līdzīgas visur, un ieteikumi šoreiz ir visām pašvaldībām šajā jomā. Jā, tāds plašs spektrs pašvaldību tikko nosaucās, un šie ieteikumi ir kāds termiņš, ko jūs esat arī jau iesnieguši, lai, teiksim, ņemtu vērā šīs kontrolas, valsts kontrolas revīzijas secināto? Jā, dažiem ieteikumiem termiņš ir pavisam drīz jau līdz šī gada 1. Septembrim, citiem savukārt, kur ir lielākas darbības jāvēst, tur gala termiņš ir līdz 25. Gada janvāra sākumā. Vai varat minēt, kas ir tie visātrāk ieviešamie ieteikumi? Sātrāk ieviešamos es tagad neputeikšu, man ir tas kopējais ieteikums saraksts, bet sātrāk ieviešamos nenosaušu šobrīd, ne. Jā, nu skaidrs, ka pašvaldības galu galā ir iedzīvotāji ievēlētas, un tāpēc, protams, iedzīvotājiem ir gan tiesības, gan arī pienākums prasīt. Jā, nu ko, paldies par šīs revīzijas secināto. Mēs noteikti arī šo centīsimies aktualizēt sarunā. Paldies. Pašvaldību pārstāvjiem, gan, protams, ar atbildīgo ministru. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Valsts kontrolieris Rolands Irklišs.